Valsts austrumos gan šodien būs nedaudz sausāks, bet nu, visu nedēļu lietus sargs ir jānāsā līdzi. Bet es gribēju teikt, ka augusts ir tāds īpašs mēnesis, jo divas reizes šajā mēnesī sagaidīsim super mēnesi. Tas būs 1. Augustā un arī 31. Kad mēnesis varbūt būs... Šonakt? Jā. Jā, 1. un 31. Viņš pieskaņojas kalendārā mums tas mēnesis. Acīm redzot, šogad tā ir sanācis. Tāpēc jau mēnešus dala, tāpēc mēnesi sauc pa mēnesi. Nu, jācer, ka ja ne šonakt, tad 31. Augustā gan mēs varēsim redzēt un izbaudīt šo skaisto parādību. Bet nu, tad nu par tiem mākoņiem un nokrišņiem, kas mūs šodien sagaida. Šajā rītā noteikti jāmin, ka spēkā ir aktuāli divi brīdinājumi, gan par pasliktinātu redzamību valsts austrumos, tur sabiezējusi migla līdz ar to. Braukšanas apstākļi vietām var būt arī sarežģīti, bet valsts rietumos ir arī novērojami spēcīgi nokrišņi. Un tur līdz pat priekšpusdienai spēkā būs arī dzeltenais brīdinājums. Līdz ar tiem, tie, kas dodas ceļā valsts rietumos, jārēķinās, ka peļķes būs lielas, jo nokrišņu ir bijis daudz. Un šajā dienā arī vairāk līs valsts rietumu un centrālajā daļā. Valsts austrumos diena būs nedaudz saulaināka un arī sausāka. Tātad tūliņi aplūkosim arī nokrišņu karti. Kā redzam, jā, tad spēcīgākie nokrišņi skars valsts rietumu un centrālos rajonus valsts austrumos gan laiks būs sausāks. Un līdz ar to arī mākoņu vairāk būs valsts rietumu un centrālajā daļā. Tur arī vēsāks gaisa temperatūra ap plus 18 plus 22 grādiem. Saulē spīdot Austrumlatvijā gaiss vēl paspēs iesilt līdz 25 grādiem. Un arī galvaspilsētā šodien ik pa laikam ir gaidāms lietus un temperatūra ap plus 20 plus 22 grādiem.